mēs varam tā pastāvēt tā. Ko, ko izdomāsim? Tu paliec tagad arī? Nozīmes. Kaldzi? Nozīgais cilvēks. Jā, viņš nenojauš. Jā? Jā? Paliec? Tāpēc, ka būtu. Nē, nē, viss kārtībā jūs arī filmēt. Es tikai pa mazo puisi. Tad nūdīt. Arī atbēc kāda uguns un kaut kur. Lieku jau pietegā. Būtai. Nu, skaties, to viņš šausīja. Nenādīja. Nu, skaties mobīlijā, skaties uz viņu. Tu rītā sapēc! Gan jau kādam citam ar būs suvenīrs. Suvenīrs būs man. Tev jau rekur ir. Thank you.
Oh.